Tā ir sapņu zeme un jaunas dzīves ceļš, vai vienkārši iespēja izbēgt no dažādām saimnieciskām problēmām. Lai kāda būtu bijusi aizbraucēja motivācija, Lielbritānija ir kļuvusi par lielāko Latvijas emigrantu mītnes zemi. Šodien tiks atvērta tam veltīta grāmata Latvijas universitātes pētnieka Mārtiņa Kaprāna monogrāfija Latvieši tur, Latvijas emigrantu mobilitāte un iesakņošanās Lielbritānijā 21. Gadsimtiņa sākumā. Autori esam aicinājuši uz sarunu šorīt. Labrīt! Labrīt! Pētniecība vairāku gadu garumā prasa noteikti daudz iedziļināšanās. 9, es saprotu, gadi pat pagājuši. Kāpēc šis temats tāds ilgtermiņa? Jau tolaik jau tas bija zināms, ka tas būs tāds ilgtermiņa projekts, aizsākot. Tolaik tas nebija zināms, tolaik tas bija tāds sākums, bet tas bija laiks, kad nu, jau kaut kur pie apvāršana bija Brexit parādījies. Un tas protams, sakāpināja interesi, bet vairāk tas bija saistīts vēl ar diezgan masveidīgo cilvēku aizbraukšanu, kas bija pēc krīzes tāds efekts. Un man tas tika dabiski interesēja, un es paliku pie tās tēmas, un vēlāk jau radās nākamais jautājums. Nu, labi, cilvēki ir aizbraukuši, un mēs redzam, ka apakaļ nebrauks. Un kas ar viņiem notiek? Ko viņi dara? Kāpēc viņi nolēma palikt vai kā viņi veido to savu jauno dzīvi? Šie bija tādi lielie jautājumi, kas, nu, kas man kaut kādā ziņā urdīja un lika domāt par to, ka tas ir, jā, par to ir jāraksta plašāk, vairāk un jāiedziļinās tajā vairāk. Jā, nu šī grāmata ir pieteikta kā analītisks stāsts par cilvēkiem, kuri veseli pēdējo 30 gadu laikā ir pārcēlušies uz dzīvi Lielbritānijā. Bet kā jūs teikt, cik dziļi, cik plaša šī analīze stiepjas? Tas ir tāds individuāls mikrolīmenis, varbūt makrolīmenis? Abi divi meklēju ilgi to balsi grāmatai kādā runāt, jo abi divi līmeņi svarīgi. Ir svarīgi parādīt tas lielos putnu lidojumu skatu, kur latvieši atrodas, kādā veidā viņi ir ierobežoti savā rīcībā vai iesakņoties, vai tā mobilitāte viņu, es nerunāju tikai par telpisku mobilitāti, bet arī par darba tirgus, respektīvi par viņu centieniem kāpa, kas mēs sakam, par karjeras kāpnēm darba tirgu iegūt labāku darbu vai kaut kādā ziņā tādu, kur tu vari pašrealizēties. Bet jā, nu, no otras puses man ļoti svarīgi bija tieši šī subjektīvā sajūta, subjektivitāte cilvēku, un tādēļ grāmatu caurauž diezgan daudz pieredzes stāstu pietiekami krāšņu un sulīgu. Jā. Kādi tad ir tie latvieši, kas dzīvo Lielbritānijā? Droši vien caur pieredzes stāstiem, caur šo individuālo līmeni kaut kāds nu, briesmīgs, kā, bet nu, tāds vidējais. Jā, vidējo portretu vai varam uzzīmēt? Vidējais portrets ir apmierināts cilvēks. Pārvarējis diezgan lielas dzīves vētras, tajā ziņā, ka ir bijis diezgan daudz gan no sevis jāziedo, lai iesakņotos, lai tur radītu dzīvojamas dzīves apstākļus. Un jā, nu, tas ir varbūt tāds tīri tādā emocionālā ziņā, bet mēs zinām no statistikas, jo tas vidējais Latvijas pašlaik ir tāds aptuveni 40 gadi, jo viņš aizbrauc varbūt agrīnajos 30. Vai pat vēlīnajos 20 gados, un tagad mēs runājam par tiem, kas ir aizbraukuši lielākoties pagājušās 10 gadus sākumā un vidū. Nu tad jā, tie ir aptuveni 40 gadnieki, kas strādā vidēji kvalificētā vai varbūt dažkārt vēl joprojām mazkvalificētā sektorā. Un jā, nu tie tipiskie, bet droši vien būs netipiskie, par kuriem es mazāk grāmatā runāju, jo ir daļa, kas ir braukuši, protams, izglītību iegūt, un tur palikuši tā kā jāreitinās ar to, ka vienmēr pie katra tipiskā ir kaut kas netipisks. Es tieši par to arī gribēju plašāk jautāt, vai iezīmēs arī kādas tādas būtiskas atšķirības, teiksim, starp cilvēkiem, kas nu, tajā pašā sākumā devās uz Lielbritāniju, kad mēs zinām, tā tiešām lielākoties bija zeme, kur brauc, nezinu, sēnes lasīt, zemenes lasīt, strādāt uz lauku, strādāt rūpnīcā un tamlīdzīgi. Starp tiem cilvēkiem, kas brauc, nu, netik senā pagātnē, kad iespējams jau tās ambīcijas ir daudz lielākas, prasības un gaidas ir daudz lielākas. Ambīcijas var būt lielākas, bet svarīgi ir tas, kādas ir Lielbritānijas darba tirgus prasības. Un darba tirguma, protams, joprojām visvairāk darba roku pietrūkst tieši šajos mazkvalificētajos sektoros, kā jūs minējāt, lauksaimniecība, kas īpaši pēc Brexit, kad tika pieņemti diezgan strikti migrācija kontrolējoši likumi un politika faktiski tika mainīta. Pēc tam atgriezās ar jautājumu, kā mēs pašlaik nodrošināsim un darbrokas. Un tas, jā, nu, tās ir jomas kā rūpnīcas, fabrikas, lauksaimniecība, sociālā aprūpe, kur joprojām visvairāk pietrūks darbroku. Tā kā, protams, ja tu esi kvalificēts un tu esi spējīgs konkurēt, nezinu, kādā finanšu sektorā, finanšu pakalpojumu sektorā, joprojām tu vari mēģināt atrast darbu arī, nezinu, Londonā, piemēram, bet tas nav tas tipiskākais. Un te jāņem vairāk, ka nu, lēnām Lielbritānija nostabilizējas kā pagātnē
esoši tas mītnes zem, uz kurien devās daudz migrantu, jo, kā jau es teicu, to migrācijas ierobežojumu dēļ, noteikumu ierobežojumu dēļ, tur vairs nav tas tik viegli aizbraukt un palikt. Tā kā, jā, laiki mainās, mainās arī līdz ar to šīs mītnes zemes tēls, bet tie 100 000 aptuveni vai vairāk nedaudz latviešu, kas tur ir aizbraukuši un palikuši, tie tur paliek un tie iesakņojās, un viņu arī nākamā paudze veidojās. Un paliek atklāts jautājums, kas ar viņiem notiek, protams. Es par to palikšanu domāju, vai ir tā zāle tiešām objektīvi izrādījusies zaļāka, jo, kā mēs zinām, citur viņi vienmēr ir zaļāki, un tad tu aizbrauc tur, un tad domā, nē, varbūt, ka tomēr atpakaļ, varbūt, bet nu ko nu vairs aizbrauc, un tad ir jāpaliek. Cik daudz tur tā korelācija ir starp to, ka nu, dzīve labi saknes izlaistas, vairs jau neko, apmēram tā, vai tomēr tā atpakaļ atbraukšanas tendence arī tur kontekstā grāmatā parādās. Daļa jā, tieši zāle zaļāk, arī karte zaļāka, jā, zaļā, green, green, grass of my home, jā, tāds dziesma pat ir kaut kur, jā, bet, nu, tas, protams, ir tāds lielais jautājums vienmēr par to atgriešanos, bet, kas saka, mūsu dati, tie ir dati, kuri mani kolēģi ir apkopojuši, pētot remigrāciju un remigrācijas tendences, neliecina, ka tur būtu vairāk pa 10%, kas tuvākā pārskatamā nākotnē plānotu. Bet es teiktu, ka vēl Brexit vēl lielākā mērā lika cilvēkiem izšķirties par to, ko tu vispār gribi darīt. Un bija diezgan novērojama atplūdi arī latviešu vidū, ne tikai tiksim, no mūsu reģiona migrantu vidū, kas atgriezās apkaļ īpaši Polijā, piemēram. Bet tie bija viena neliela daļa, un lielai daļai tas nozīmē pieteikties uz pastāvīgā iedzīvotāja uzturēšanās atļaujām, kas faktiski viens tāds nopietnas solis, ka tu esi ar mieru palikt un plāno to savu dzīvi tur, un tad līdz ar to tā atgriešanās tiek atlikta kaut kur vēl tālākā nākotnē. Jā, nu starp citu, politiķi, protams, daudz mīl runāt par remigrāciju, īpaši jau ņemot vairāk to, ka demografiskā situācija mums nu, ir tāda, kā ir, ar mīnuszīmi, un daudz politiskie spēki neredz iespēju, ka Latvijā iedzīvotāju skaitu varētu papildināt. Iebraucēji no citām zemēm, nu tad ir visas cerības uz tiem latviešiem, kas varētu atgriezties. Vai šīs cerības vispār ir pamatotas kaut kādā ziņā? Varbūt varētu tā pavisam nenopietni apgalvot, ka tas ir politiķa pienākums runāt par to, kā viņi atgriezīs atpakaļ, jo tas nu, ir kā tāds medus, kas ļoti patīk cilvēkiem, jo otrādi būtu dīvaini, ja politiķi stāstītu pretēju, ka viņu politika ir, lai tik vairāk tur vairojas cilvēki. Tā kā es teiktu, ka no tādas viedokļa es saprotu politiķu retoriku, bet nu, skaidrs, ka tā ir tāda dabiska vēlme atgūt atpakaļ tos cilvēkus, kas šeit dzīvojuši, kas runā tavā valodā un ir pazīstami ar šo kultūru un mēģināt viņus dabūt. Bet no otras puses ir jāsaprot, ka migrācija pirmkārt un galvenokārt, un arī remigrācija pirmkārt un galvenokārt ir individuāls lēmums un mēģināt šiem cilvēkiem nu, teikt, atgriežoties pie ģimenes pavārda, pie lielās ģimenes, pie nācijas pavārda. Šie argumenti, protams, nestrādās tik tiešā veidā, kā varbūt dažkārt mēs dzirdam to politiskajā retorikā. Varbūt ir kaut kāda daļa attieksmes arī no šeit dzīvojošajiem, kas to atgriešanos, nu, teiksim, slāpē vai nepārāk motivē. Kā mēs vispār raugāmies? Jā, tas, protams, ir ļoti interesants jautājums. Es grāmatā tam pieskaros, jo mēs varbūt liekas, ka jau tālu prom ir pandēmija, bet pandēmijas pirmajā vilnī šis bija diezgan īpaši patīkams jautājums, kad brauca šeit no īpaši no Lielbritānijas cilvēki, lai to pirmo pandēmijas vilni pārlaistu Latvijā, kad bija vieglāk. Tad diezgan slīpi skatījās viņiem, ņemot vairāk, ka viņi tika uzskatīti kā šī vīrusa izplatītā, jo viņi brauc no zemes, no valsts, kurā ir vairāk šis vīrus, un nu, nebija īpaši patīkami. Bet kopumā tas tēls ir mainījies. No, teiksim, varbūt vēl pirms 10 gadiem, liekas, aizmirsts jau, bet principā tas bēgļa jūs mūs pamētat no slīkstoša kuģa sajūta, jā, nu, kam jūs aizbraucat un mēs šeit paliekam, tā bija vairāk izteikta publiskajā telpā. Un viņi lēnām ir mainījusies no šī skatījuma uz paši savas laimes kalēji un paši savas dzīves ceļa gājēji to tēlu. Ja, tā kā, un mainoties, protams, līdz ar to varbūt arī tā vilkme dabūt apakaļ cilvēkus mazinās šeit un tiek vienkārši pieņemts kā fakts, ka latvieši ir tur un no tā arī, nu, tālāk pret viņiem, uz viņiem skatās, ka viņi ir tur projām. Tāpēc arī latvieši tur, bet latvieši arī tur.
savu dzīvi. Pavēl ir vārdus, vārdu spēle. Tiešām es neiedomājos. Nu, re, tiešām paldies pieaugušāks skats, ja, gan šajieniešiem, gan turieniešiem. Un paldies, Mārtiņ, par sarunu. Noteikti novēlam daudz lasītāju un panākums arī grāmatai. Paldies. Paldies. Latvieši tur, jā, stāsts par, analītiskais stāsts par latviešiem emigrācijā. Mārtiņš Keprāns bija pie mums uz sarunu un šodien šīs grāmatas